Lūdzu, Vita un Aldis. Man pavisam vienkārši jautājums, kāpēc jūs atbalstiet Pastorālo institūtu? Nevis, teiksim, baleta skolu. Varbūt jūs arī to dariet, tas nekas slikts nav. Divas lietas. Viena ir 7 gadus atpakaļ es tikos ar Pēteru vienā visam citā lietā, un viņš iedeva tādu bukletu zaļu. Un tur bija tāda skaitļi virsū 97 un 3. Un tādā brīdī tas 3%, ko viņš saka, ir tie cilvēki, kas Latvijā, kuriem ir attiecības ar Dievu, kas saprot vērtības, kas ir Bībelē rakstīts. Un tas man, kā, lieldienās taču baznīcas pilnas, Ziemassvētkos baznīcas pilnas, un tu saki tikai 3% pazīst Dievu. Un tie 97% saka, ka viņi Dievu nepazīst. Un tas man tādā brīdī likās tāds uzmundrinājums, un jā, tā ir lieta, ko es gribu atbalstīt. Ja tev sanāks tas, tad es gribu pat piedalīties. Paldies. Es gribētu pajautāt, kas vainīgs pie tā, ka mēs to darām kā ģimene. Un man jāsaka tā, grafiks un Bībele. Un grafiks ir tieši tas, ko pats pieminēja pašā sākumā. Tas bija tie, cik gadi atpakaļ pašā sākumā, kad tu uzzīmēji grafiku un tie 70, 80 gadi dzīves mūžs cilvēkam. Es tajā mirklī sapratu, ka es jau pusmūžu esmu nodzīvojis tajā 7 gadu atpakaļ. Ka man jau gandrīz, ka jau viss ir kā beigas, bet tā, ka tajā grafikā es ieraudzīju, ka ap 11 gadiem draudzēs mācītājiem faktiski viņi nebūs. Es domāju, ir cauri. Jo es pati esmu ļoti daudz cietusi skolas gados dēļ ticības. Es esmu beigusi 1. ģimnāziju ar raksturojumā māte neatzīst ateistisko audzināšanu. Un es zinu, ko tas nozīmē, kad ir pleca sajūta ne tikai draudzē, ka mēs pēc dievkalpojuma kafiju iedzeram kopā, bet ka ir vīri ar sirmām galvām, kuriem interesē jauni bērni, un viņi vienmēr tev būs klāt ar padomu, nevis mācīt, kā dzīvot, bet teikt, Dievs ir, paļaujies, viņš visu nokārtos. Un man teica, ka es neredzēšu ne augstskolas, neko citu. Paldies Dievam, es beigusi 2 augstskolas un abas ar zelta medaļām. Pateicos debes tēvam par vadību. Bet ja nebūtu to vīru priekšā draudzē, kas tad būtu bijis? Man tas grafiks toreiz kā iesēdās, man viņš vēl projām es viņu redzu. Es brīnos, ka mums vienkārši sakritusi tā lieta, jo mēs pārdomājam ģimenē, kāpēc mēs to darām. Tas grafiks, tie gadi, 70, 80 Bībelē ir atteikts. Vairāk jau neko nevar cerēt uz ko. Ka Bībeles apsolījumi jau nemainās. Bet gadi tad iet, un kaut kas ir jādara. Un bija jauna slota, kas slauka, traks un jauns, bet Bībele. Bībele māca mums paklausību. Un Bībelē ir teikts, ejiet pa visu pasauli, dariet par mācekļiem, jūs man paši palīdzēsiet. Es saprotu, ka es neesmu cilvēks, man nav aicinājuma iet uz tramvaju pieturām un sludināt debes Tēva vārdu, kā tas manai mammai dots. Viņa dabūs baznīcā, ja kuru pārslieksni. Bet saprotiet, bet kaut kā tas Dieva vārds ir jāpilda. Un tad man ir 2 varianti, vai nu atbalstīt, vai pašai darīt. Priekš mani rakstura, es nevaru, jo mani svārki, un es arī neprotu runāt, un Bībeli tik labi nepazinu, es varētu atbalstīt. Tad es gribētu teikt, es atbalstu, cik Dievs ir devis, un cik viņš uzskata par vajadzīgu. Es esmu mācīta, ka 10. daļa pieder debes Tēvam, pretējā gadījumā tā ir zakšana. Tā es esmu mācīta, es esmu to pieņēmusi, un es esmu to pārbaudījusi, un es varu teikt jā un āmen. Ja kāds grib izmēģināt, neiesaku, bet varat pamēģināt. Uz to nedošanu 10%, nevis uz došanu. Jo vairāk dod, jo vairāk nāk atpakaļ. Ko sēj, to pļauj? Alde, tad tu redzi, 50 mācās, 28 beiguši. Kādu tu gribi redzēt Latviju? Ko tu ceri? Ne jau tie 50 izdarīs, jā? Tas jau tāpatās mēs visu to kopā darām. Vienkārši viņiem ir kaut kāda īpaša funkcija, tie cilvēki arī ir vajadzīgi. Kādu tu iztēlojies Latviju, kādu tu gribētu redzēt tā rezultātā, ko tie 50 dara un ko mēs visi kopā varam darīt? Es esmu Latvijas Kristīgās studentu brālības produkts. 20 gadi rītā būs Kristīgai studentu brālībai, būs liels pasākums. Un tad, kad BPI būs 20 gadi, es domāju, ka Latvija būs stipri pārmainīta. Un tie mani skaitļi sauktie 97 un 3, es domāju, ka būs.
otrādāk nebūs. Bet, ja mēs būsim 15,85, tad tas ir tas, ko es gribu redzēt. Un no tiem 15%, tad vēl nākošo 20 gados mēs iesim vēl tālāk. Paldies. Vita? Tev bērni nav tāpat kā Aldim ģimenē. Kā tu cer redzēt Latviju pēc gadiem 10? Nevar neviena tauta pastāvēt, kurai nav Dievs par kungu. Ja mums būs debes Tēvs par kungu, tad mēs būsim tur, kur mums būtu jābūt un ko Dievs ir redzējis. Ja ne, tad mēs paši būsim izdarījuši izvēli. Bet es domāju, ka mēs esam šeit, mēs jau savu izvēli esam izdarījuši paklausībā debes Tēvam, ka mēs to daram. Un tā, ko viņš to svētīt, ir pareizi, kā Bībelē teikts, veiksmi nāk no debes Tēva, tad arī es uz to paļaujos, ka Dievs arī to visu kārtos. Paldies, Vita, un paldies, Aldi.